Grozījumi meža likumā stājušie spēkā jau no 1. janvāra tie nosaka, ka turpmāk par mežu tiks uzskatīts tādas platības, kurās agrāk koku nav bijis, bet tagad izveidojies apaugums ar 5 metrus augstiem kokiem. Zemnieki uzskata, ka grozījumi ir jāmaina un aizaugušās zemes jāpārvērš atpakaļ lauksaimniecībā izmantojamās. Šodien par to atkārtot sprieda Saeimas tautsaimniecības komisija un vairāk stāsta Maija Migla. Pašlaik lauksaimniekiem ir liela neziņa, ko darīt. Tagad ziemā būtu īstais laiks, kad aizaugušo zemi varētu apstrādāt un pārvērst laukos, bet nevar zināt, vai par to netiks uzlikt sodu un nesekos tiesvedības. Saeimas tautsaimniecības komisija šodien otrreiz uzklausīja zemkopības ministrijas priekšlikumus, ko varētu darīt, lai grozījumu likumā nevērstos pret zemniekiem. Mūsu uzstādījums ir tāds, ka ja tā ir bijusi lauksaimniecības zeme un ja lauksaimniekam, kuram šāda zeme pieder vai kurš apsaimnieko viņa vēlmi, viņa atgriezt lauksaimniecībā, tad to vajadzētu pilnīgi bez kādām birokrātiskām procedūrām atļaut. Tāpat kā tas notika pēdējos 3 gadus arī turpmāk, vienkārši nerēķinot, cik tur tie koki gari un tā tālāk, bet apskatoties vienkārši zemes plānā, ka tā ir pļava, aramzeme, tātad lauksaimniecībā izmantojam platību ar meliorāciju, bez meliorācijas, un ka viņi drīkst atgriezt bez sarežģītām birokrātiskām procedūrām. Pēc divām nedēļām tautsaimniecības komisija meža likuma grozījumu skatīs vēlreiz. Tā kā likums skar gan meža nozari, gan lauksaimnieks, tad jātiek skaidrībā, vai grozījums atkārtot mainot neradīsies juridisks pretruns. Ja zemkopības ministrija varēs veikt atsevišķus grozījumus ministrija noteikumos, vienos, otros vai trešajos, vai iespējams grozījums valsts meža dienesta likumā, un tādējādi uzlabot šo situāciju, lai lauksaimniekam vai zemes īpašniekam nebūtu jāveic pēc mūsu uzskaitījuma no 10 līdz pat 16 darbībām. Ja? 10 līdz 16 darbības, kas jāveic lauksaimniekam, valsts meža dienestam un valsts zemes dienestam, lai vispār šo aizaugušo zemi tīri teorētiski mēs varētu pārvērst lauksaimniecībā izmantojamā zemē atkal. Aizaugušās zemes nav radušās zemnieku slinkuma dēļ. Tie ir zemes īpašnieki, kas paši savus laukus neapsaimnieko, un kad tos beidzot izdomā pārdot vai iznomāt, tad tur jau uzauguši koki. Piemēram, bērzi 5 metru garumu sasniedz 6-7 gados. Pēc likuma tas ir mežs, zemnieku skatījumā zeme, kas jāattīra, lai tur varētu sēt labību. Gadījumā, ja zemkopības ministrija pēc divām nedēļām nevarēs piedāvāt racionālu risinājumu, tad nāksies vērt vaļā meža likumu un iespējams pārcelt likumu spēkā stāšanās termiņu 3 gadus uz priekšu. Zemnieku Saeimas prasība ir likumu atcelt uz 10 gadiem, bet deputāti šo ideju uztvēra skeptiski. Maija Migla, Alvs Balodis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.